Bieži vien biznesa cilvēkus manām skrienot, puķojot vai kā citādi aktīvi pavadot savu brīvo laiku. Taču mēdz būt arī citādi. Viss notiek pašā Rīgas sirdī Happy Art studijā sastapa piecas dāmas, kuras savu biznesa sievietes tēlu un rūpes atstāja aiz otu un krāsu pasaules un ļaujas glezniecībai. Man labu laiku atpakaļ jau fascinēja tā sajūta, ka es varētu nostāties pie Mauberta un paņemt tādas skaistas otas rokā. Man tas likās kaut kas ļoti, ļoti maģisks. Tā ir sanācis, ka mans ikdienas darbs saistās pārsvarā dažādiem standartu interpretācijām un viņu pārvaldību, tad šī gleznošana ir absolūti pretēji tam. Kaut gan arī jāsaka, man par lielu pārsteigumu gleznošanā valda ļoti, ļoti stingri likumi, kas ir jāievēro. Agita, Inga, Daiga un divas Īvetas darbdienu vakaros mācās gleznot. Taču nu jau var teikt, ka no iesācējām viņas ir kļuvušas par mākslas radītājām. Es domāju, tas līdzīgi tā kā sportā. Ja cilvēki iet uz sporta zāli, tad viņi vienkārši izslēgties no saviem ikdienas darbiem, aizmirst par tiem un gūt kaut kādu līdzsvaru. Un tiem, kas varbūt tik skaisti nepro sportot, tie tad nāk uz gleznošanu. Nu jā, bez Karīnas, es domāju, arī visi mūsu darbi izskatītos savādāk, un to viņas pacietība apbrīnojamā ir ļaut mums noticēt pašām. Trepur vajadzētu ņemt nos. Labi, tad uzjaucat šito, te zilganu pelēko tonīti un noņemat to milimetriņu nost. Māksliniece Karīna Rungenfelde pacietīgi iedrošinājusi savas skolnieces ļauties mākslinieciskiem eksperimentiem, atklājot katrai savu individuālo gleznošanas manieri. Viņas visas ir īpašas. Katrai no viņiem ir krāsu izjūta. Ir savs neatkārtojamais raksturs. Pacietība vainagojās panākumiem un tapa pirmā talentīgo dāmu izstāde. Tas bija ļoti, es biju ļoti, ļoti uztraukusies. Es biju tik ļoti samulsus no tā visa, kas tagad būs. It kā labs notikums, nu tāds, bet man bija tāds satraukums, jo tā sajūta bija tāda, nu tā kā, tā kā visus tavus bērniņus tagad pieliks pie sienas un visi tagad tur viņus tur vēros un kas tur, bet rezultāts bija ārkārtīgi forši. Mēs taču visi esam radoši cilvēki un ir prieks par jebkuru darbu, ko tu esi labi izdarījis, vai ne? Un ja tas sagādā prieku vēl citiem, un ja izstādē mums bija viesi ar ziediem, nu ko var vairāk vēlēties, nu? No?